Labdien, tauta! Šodien es nāku pie jums ar jaunu topu. Šodien būs tops novembris, I guess. Es zinu, vajadzēja citiem mēnešiem iepriekš būt, bet nav, nu, tagad būs. Bet es mainīšu mazliet, tā kā Vilnī ap to būs visādi. Top būs top 5, angļu dziesmas būs top 5, hip-hop dziesmas būs top 5, varbūt R&B dziesmas un tam līdzīgi, vai ne? Nu, mēģināšu izveidot jums savu top tādas 5 dziesmas ik pa laikam. Tā kā tā, bet šodien top 5 dziesmas, kas ir, nu, novembrī, kuras es esmu dzirdējis, kuras nav varbūt, nu, no novembra, bet viņas vienkārši ir, kuras es esmu dzirdējis novembrī, un man viņas patīk, un es viņas ieliku. Top 5. Saka. This the true sound what you're looking at. Just another lyric down, that's funny chat. Something I get around with none of that. See when I get it, it's gone, man. I'm on a yam ting. It's real, keep going, I be understand. We understanding this. You understood us, them on a bangers. Tip on banging in the trouble of a man. Get lift, I'm landing in trust. Tātad, piektajā vietā ir Sparks un Trutos Mufasa. Es ceru, es pareizi izrunāju viņu vārdu, ja nē, tad es atvainojos, un dziesmas nosaukums ir No Stopping This. Jā, dziesma ir UK, jeb no Anglijas nākusi dziesma, viņu producējuši The Mouse Outfits, kuriem ir, nu, no viņa albuma, re, kur jūs redzēsiet albumu, iečekojiet šo albumu, tur ir ļoti daudz labas dziesmas. Nu, jā, jūs ziniet, angļu hip-hops, old school vibes, beats, tiešām tāds old school vibīgs flows, man patīk pasniegšana, protams, tehniski viss ir super un divi čaļi, kas prot rapot. Nu, kā saka, daudziem ir perspektīva, kas nezina īsti angļu rapu, viņi zina tikai Skepta, nu, Grimes, vai ne, Grimes izpildītājs JME, tur Giggs un tam līdzīgi, bet, nu, ir arī cits hip-hops, ir arī old school hip-hops, kas man patīk šīs angļiem kā Verb T un daudz citu, par kuriem es parunāšu, kad es uztaisīšu top 5 UK hip-hop dziesmas, tad jūs redzēsiet. Bet šī dziesma man patīk, beats paudījums, abi izpildītāji super un tiešām iesaku jums iečikot. Yeah. Hey. Oh, this used to be a little big on me, but now it's fitting and I'm loving it. Praying it don't mess me up, I need to tone it down. Yeah, fuck it, fucked around and did some shit in Amsterdam. I probably never tell a soul about it. Ceturtajā vietā ir Token Lil Boy. Šī dziesma, nu, es neesmu baigais Token fans. Man patīk Tokens, kā viņš rapo, bet es neesmu daudz viņa dziesmas dzirdējis, neesmu īsti izstudējis viņa dairadi. Bet šī dziesma man iekrita, protams, ar pavadījumu, spēcīgs pavadījums. Man patīk tādu, nu, bangerīgi tipie, ka tu krat galvu mašīnā, dual scan vai jausiņās, vienalga, kur tu esi, dual scan beats. Un arī, protams, reps viņam ir labs, Tokens vienmēr ir bijis labs repers, piemēram, viņa freestyles, we in the morning, iesaka iečikot reku fragments. Sway, this is a dream of mine. Before I even rhyme, I don't wanna be defined by these rhyme schemes of mine. They put me in a box labeled too ahead of his freaking time. Too complex, they don't look deep inside. 17 design with a genius mind that can teach the blind to see a fly on a piece of line, paper in a secret shrine, 80 million feet behind. Token vispār ir labs izpildītājs, un ja jums tiešām patīk labs hip-hops, ieskiečkot vairāk no viņa, es pats mēģināšu to darīt, bet šī dziesma tiešām iekrit, un ja jums gribas labu bangerīt, ko paklausīties mašīnā ielikt, šī ir tā dziesma. Yeah, homie G, the code MC, rolling deep to your vicinity. Yeah. I just had an epiphany, I don't know what it did to me, but I'm hoping the devil doesn't get into me. Yeah. Still a beast hoops, it is me, it's finna be off the chain with a brand new delivery. Yeah. Try to get in my way, to fill in the rage, to sit in my brain, and then I blast you to smithereen. Trešajā vietā ir Hopsin The Purge. Hopsins, protams, nu jūs ziniet, kas ir Hopsins, ja jūs neziniet, Hopsins ir hip-hop izpildītājs, kam ir ļoti labs dziesmas, iesaku iečikot Ill Mind of Hopsin 5, Ill Mind of Hopsin 4, kaut, nu, daudz iesaku iečikot Hopsin dairadi. Bet šī dziesma, viņš bija ilgi pazudis, neko neizlaida, viņš bija, nu, ar funk volume, ne jau izšķīries, un tagad viņš ir savs, viņam ir Prodigy, droši, nu, iečikojiet arī viņa, es nezinu, labā paēdā, man liekas, ka ir viņš, bet možas būt pēc tam kāds cits, bet jā, nu, Prodigy, Hopsin labels, kur viņš izdeva kaut kāds dažas dziesmas, bet pēc tam viņš pazuda, un atgriezās ar dziesmu The Purge. Bija arī forš Facebookā, es viņam sakoju viņu page'am, un tur arī bija forš intro, tāds klips, tāds, man liekas, arī YouTube page'ā viņš bija, bet, nu, es Facebookā redzēju. Tur bija tāds intro, tāds forš, tāds The Purge filma, tiem, kas nezin, iečikojiet, bet par to varbūt mēs parunāsim vairāk par to filmu. Labu filmu, The Purge, tiešām labas sērijas. Tā kā, jā,
Un pati dziesma, protams, beats, vēlreiz beats, nu katrai dziesmai šeit beats ir labs, bet tekstuāli vienkārši Hopsins ir crazy, spaz out, jeb vienkārši iznīcina beatus, sašķaid uz pusēm, sacērt un visu izmet ārā, es nezinu, nu, atliekas, teiksim, tā, nu, baigi trak, un tiešām iesaka paču, ka Hopsins ir vienmēr bijis dult reperis, tehnisks reperis, prot rīmēt, prot flowot vispārējo, tā kā iesaka iešot Hopsin The Purge. Daddy was a preacher, first he was a boxer, struggle was a given, man, we never had an option, mama held us together like breakfast within a function, to first listen and only speak through action, no, the brother in college, the other wasn't that social, middle child wide, but unmatched in my vocals, started off locally, venomous. Otrajā vietā ir Vinci Broke Dreams. Dziesmu es jau šo zinu sen, nu diezgan sen, man liekas, gads mošak ir, mošak nav, es biju gudi, nu tū gadam respektīvi. Un šī dziesma ir, nu, tiešām tāda nopietna. Ja gribas, man piemēram patīk, es saku vēlreiz, tas esmu es nebraukā ar mašīnām, es braukā ar sabiedrisko transportu, braucot autobusā naktī mājās, piemēram, nu, kad ir tumšs ārā vai nu, kad saule nosēžās, teiksim, tā super dziesma, man patīk tas noskaņojums viņai. Protams, pats viņš ir arī tāds, viņš varbūt nav tur tik tehnisks, bet viņš ir tāds vairāk poētisks, es gribētu teikt. Un tiešām interesanti paklausīties arī, ko viņš saka. Ko viņš rapo par savu bērnu, par savu bērnību, par saviem ģimeni un nu, brāļiem, tamlīdzīgi, vai ne? Un, nu jā, tiešām laba kvalitatīva dziesma, beats arī foršs, viss super, un iesaku iečikot vairāk arī no viņš vītā aizradas. Bet šī dziesma ir, es teiktu, viņa top dziesma, nu, kas man, protams, arī visvairāk patīk. Never had a real dollar to my name, bruh. She been lame, bruh. I ain't even in this shit for the fame, bruh. It's the pain, bruh. Most of the niggas I came up with. Haven't came up and doing the same stuff, but I haven't came up. This really ain't nothing. Niggas thinking that they fucking with G. Y'all got the game fucked up. Pirmajā vietā ir J.I.D. vai J.I.D. Es nezinu, kā labāk iznāca, es teikšu J.I.D. ar dziesmu Never. Šis čalis, duls čalis, man paveicās viņu dzirdēt laivā, viņa performance bija uz J. Cole koncertiem, kas nezinu, tagad augšā tur. Kaut kur tur jābūs vlogs, aiziet iečikot vlogu, kur bija J. Cole koncerts, tur arī bija šis čoks. Un jā, nu jūs redzējāt, duls čalis, un šī dziesma viņam ir mega, tāda, nu laikam tāds lielākais singles, populārākais singles, un dziesma ir vēlreiz ar kvalitatīvu beat, bet tas, kas visvairāk izceļās J.D. ar savu stilu, es nezinu nevienu reperu ar tādu stilu, kāds ir J.D., viņam ir interesants savdabīgs stils, ko viņš ļoti labi pielieto, balsiņam arī, protams, interesanti, bet, nu, es nezinu, daudziem varbūt varētu atgrūst balsi, jo viņam, nu, tāda bišķi Kendrick Lamar balsi atgādina, bet, nu, smalko Kendrick Lamar balsi. Jā, bet šī, nu, dziesma, es nezinu, es uzskatu vienu no labākajām, es viņam vienmēr tagad klausot pēdējā laikā un skan vienmēr mājās vai braucot, pie vecākiem vai kaut kur uz centru šī dziesma skan, jo šī ir tiešām superīga dziesma un iesaku iečikot. Nu un tas bija top 5 cilvēkiem, es patiku jums nospiediet laiku, nošērojiet vidziku, ielieciet kā dziesmu playlistā, ja jums patika aprakstāt, protams, visām dziesmām ir links kā vienmēr. Un jā, abonējiet kanālu, protams, esam atpakaļ, main kanālā arī strīmi, viss pārējais, gaidiet, būs daudz kas... Cits daudz kas labs, varbūt kādam slikts, bet I don't give a fuck, jo šis ir mans kanāls, bet, nu, labi, tiekamies vēlāk, visiem pēdām, peace!